Re! Viss ēters ir te! Eksperimentālās arheoloģijas iepazīšanas šonedēļ sākās ar akmens laikmetu. Viens no tā laika svarīgākajiem izeju materiāliem bija krams. Ik dienu līdz pēc svētdienai tiks veidots ceļojums tuvāk mūsdienām. Tā vasaras skolas ideja viņa radās tieši tāpēc, ka varbūt ir ļoti daudz un labas teorētiskās zināšanas gan augstskolās, gan vidusskolās. Bet mazliet pietrūkst sasaistīšanās ar realitāti. Stāsts ir patiesībā par cilvēku aiz tā visa. Materiāls jau ir tāds, kāds viņš ir. Cilvēks vienmēr meklē kā ērtāk, kā efektīvāk, kā labāk. Lai dažādos vēstures posmus labāk iepazītu, tiks izmantotas eksperimentālās arheoloģijas metodes. Eksperimentālā arheoloģija darbojas ar mērķi iegūt informāciju, labāk interpretēt to, kas ir atrasts īstos izrakumos. Tas nav tikai šis izgatavotais priekšmetu atdarinājums, kāda ir iegūt arheoloģiskos izrakumos. Man liekas, tas ir tā forši, kad var vēsturei pieiet mazliet praktiskā ziņā. Fakultātes studijās kramu īsti neizdodas pašai pataustīt un kaut kā pamēģināt un varbūt redzēt, kā to praktiski dara. Saprast to, cik mums patiesībā šobrīd ir viegla dzīve. Un lai tā kā radītu pilnāk to priekšstatu par to, kā bija kādreiz, cik tas patiesībā viss bija smagi, grūti, laikietilpīgi, tad es domāju, tikai praktiski darot šīs lietas, var pārliecināties par to. Darbnīcas dalībnieki atzīst, ka darbs ar materiālu ir sarežģīts. Praktiski, kad tur ir rokā to krama gabalu un instrumentu, tad tur ir katrs mazais leņķītis un tur uzsitienu spēks ir svarīgs un ja tas nav kaulos, tā sakot, tad ir grūti ar pirmo reizi, otro, trešo vai desmito reizi izgatavot to rīku, kādu mēs, teiksim, vēlamies. Pamazām virzos, bet īstenībā ļoti grūti, ļoti liela spēka, tā kā vajag, lai to darīt, jā, un pacietība. Ideja par projektu veidojās pirms apmēram 10 gadiem. Sākotnēji tas bija plānots kā pasākums studentiem. Šobrīd pieteikties var jebkurš. Varbūt ļoti tur sākumskolas bērniem būs varbūt pa sarežģītu, bet tur no pusaušu gadiem uz priekšu visiem pārējiem vecumiem laipnu lūgtumu. Arheologs norāda, ka pasākuma mērķis ir virzīt cilvēkus uz senāko vēstures posmu izpēti. Tāpat mērķis ir pievērst Rīgas domas uzmanību. Viņa prāt nepieciešams attīstīt ideju par arheoparku, kur cilvēkiem būs iespēja iepazīt arheoloģiju. Vēsturisko aspektu iepazīšanā ielūkojās Una Zvejniece, Artjoms Kočarjāns, Latvijas televīzija.